Kendija Aparjode, latviešu kamaniņu braucēja, ar kamaniņu sportu nodarbojas kopš 13 gadu vecuma, kad mamma abus ar brāli iesēdināja kamanās. Mamma ir bijusī kamaniņu braucēja. Šogad Kendija noslēdza savu 10. Sezonu kamaniņu sportā un sasniedza savus labākos rezultātus karjerā, izcīnot 4. Vietu pasaules čempionātā individuālajās sacensībās un komandu stafetē kopā ar savu brāli 2. Vietu. Pārstāvējusi Latvijas komandu 2018. Gada Ziemas olimpiskajās spēlēs Korejā. Kendijas tuvākais un lielākais mērķis ir Ziemas olimpiskās spēles Pekinā 2022. Gadā. Labrīt, labrīt! Labrīt! Šodien mums tāds svētku noskaņojums, jo te patais stūra jau Līgo un Jāņi. Bet arī svētki man ir, tāpēc, ka beidzot pie manis ir kāda sievišķīga būtne. Un tā ir Latvijas kamaniņu braucēja Kendija Aparjode. Sveiki visiem! Ko mēs šodien pagatavosim, Lelda? Tā, mēs šodien pagatavosim uz uguns, uz dzīves uguns, uz grilla, tādu kā, varētu teikt, pēcsvētku pikanto zupu. Un desertā mums būs vaniļas mērce ar svaigām ogām, bet nevis tāda mērce kā ierasts, bet vegāniskā, veselīgā, tā varētu teikt. Forši nevar sagaidīt, ka pagaršosim. Jā, nu ko mēs varam sākt kaut ko gatavot? Mēs varētu sagatavot zupai pilnīgi visas sastāvdaļas, kas ir jāsagriež, lai pēc tam mierīgi mēs varam iet pie grila un vienkārši likt visu katlā un vārīt visu kopā. Un zupai mums tur diezgan daudz sastāvdaļas, bet tās jūs viss redzēsiet, ka mēs tur vērsim visu katliņā iekšā. Bet tagad mēs varētu sagriezt. Mums jāsagriež sīpoli, ķiploki, kindze, avokādo un vēl asie pipari. Ko tu tā kā varētu sagriezt? Jebko. Jebko. Ko liks varbūt, to griezīšu? Varbūt sāksi ar kindzu un ar avokādo. Labi. Un es tad to grūtāko izvēlēšu sīpolus. Avokādo mazos kubiņos. Tā, es sagriezīšu sīpolus un ķiplokus. Kendi, tev kā profesionālais sportistē droši vien visu ikdienas dzīvi paiet treniņos, treniņu nometnēs, sacensībās. Vai tev ir laiks pašai gatavot? Nu tagad, kad mums ir sagatavošanās periods, principā mēs dzīvojam mājās. Protams, cenšos pati sev gatavot arī. Tagad es kādu laiku jau piekopu tādu veselīgāku dzīvesveidu. Tā kā cenšos nelietot tik daudz cukuru, kas man ļoti garšo, protams. Jā, protams, un, kā jau. Jā, saldumi, kā jau Kendija. Nu, tāpēc ļoti labi, to varbūt šīs dienas recepte noderēs. Jā. Cik es zinu, tava mamma arī kamaniņu braucēja ir, jā? Jā, bijis. Un kā tevi ievirzīja šajā sporta veidā? Nu, mamma bija tā, kad atvērās Siguldā jauniešu kamaniņu sporta skola, un mamma sāka strādāt par treneri. Un tad mēs arī brāli tajā visā tikām ierauti. Pamēģinājām nobraukt Siguldā no zemākas vietas. Iepatikās? Nu, sākumā godīgi, es teikšu, man ļoti nepatika, bet, jo man bija bail un man nesanāca. Jā, es tieši to arī gribēju teikt, man būtu laikam bail. Jā, nu, pirmais gads bija diezgan grūts, sākumā pat domāju, nu, nedomāju, kas varētu būt kamaniņu braucējiem. Un tas kaut kā neaizrāvis, nodarbojos tajā laikā ar orientēšanos. Skrēju pa mežu. Tas nav tik ekstrēms sports. Jā. Un tas man patika, un es domāju, ka man labāk patīk orientēšanās. Un es biju izdomājusi murjāņos iet uz skriešanu. Jo man ļoti gribējās mācīties murjāņos. Tā kā viss tas tā dzīvošana kopā, mācīšanās uz vietas. Jā. Tas man tā kā likās ritīgi forši. Un jā, un tad, bet man nepaņēma skriešanu. Teica, lai es nāku nākoši, kad tāpēc aizgāju uz kamaniņu. Bet dzīvē kamaniņās ņēma visas. Jā, noti. Jā, tas bija tā interesanti. Bet es priecājos, ka aizgājuši kamaniņā. Nu, no cik gadiem tu jau nodarbojies ar šo sporta veidu? Sanāk no 13 gadiem. Tas ir no 2010. Gada. Un līdz šim brīdim, kādi ir tā kā tavi labākie panākumi, sasniegumi, ar ko tu pati visvairāk lepojies? Nu, es noteikti teikšu, ka šī sezona man bija vislabākā līdz šim, jo es sasniedzu tos labākos rezultātus pasaules čempionātā. Jā. Izcīnīju 4. Vietu, par ko es ļoti
priecīgi, tā kā, it kā tā ir tāda sāpīga vieta, ka ceturtā uzreiz uz piedestāla, bet tajā momentā es tiešām biju priecīga, kad izdevās pat tā ceturtā vieta, jo nekad vēl nebija tā sasniegusi tādas sasniegumus, tādu vietu izcīnījis, tāpēc biju ļoti priecīga, jā. Vai tev sacensībās ir kaut kādi īpašie rituāli pirms starta vai varbūt, nu, es domāju, daudz skatītāji nezinu, varbūt pastāst vispār, kas notiek sacensībās, pirms sacensībām. Ko jūs ar treneri runājat pirms starta, ko viņš tev saka, kādas vārdas un kā vispār notiek tas viss? Vispār notiek tā, ka mēs aizbraucam uz pasaules kausa nedēļu, mums ir trīs dienas treniņi notiek trasē, treneri mums filmē, stāsta informāciju, kā mēs katru braucienu nobraucam, un tad mēs analizējām arī vakaros tos video, ko ir nofilmēti. Jā, pirms sacensībām mums ir jāsagatavo kameras arī, lai mēs varētu sasniegt pēc iespējas labākus rezultātus. Nu, kā tas notiek? Kas jums tieši jānomazgā, jānopulē? Jāpulē sliecītas. Ar tām sliecītas tā vieta, ar ko mēs tā kā braucam pa trasi, kas ir ietpulēta, tāpēc viņai jābūt spīdīgai, nopulētai, ātrai. Tas jums pašiem jādara, jums nav pulētais līdzi, jā, sacensības. Nē, mums ir treneri, protams, ka palīdz, bet principā katrs pats sev, jā, sagatavo to kameru priekš sacensībām. Un kur ir tava iecienītākā trase sacensību vai treniņu? Nu, teikt, man ļoti iepatikasies Soči trasa, tāpēc, ka man tur vislabāk veicās arī šogad tajā pasaules čempionātā, bet man patīk arī Oberhof trasa, kas ir Vācijā. Man visās trasēs patīk braukt. Varbūt ir bijuši sacensībās kādi interesanti atgadījumi? Nē, nu, protams, dažreiz gadās, kad braucienā kādu bortu dabūvē trasē vai izskrīt dažreiz arī tā var gadīties, bet, nu, tas nav, protams, bieži, tā kā... Bet tu pirms tam teici, ka tev no sākuma bija baila. Kā tu pārvarēji tās bailes? Un man jau liekas, ka tur ir ātrums diezgan liels nobraucienā. Jā, man bija baila, tāpēc, ka man nesanāca. Jūs nesapratu vispār, ko es daru trasē. Es vienkārši pirmo gadu braucu un es nezinu, kaut ko braucu, bet nesapratu īsti, ko darīt. Un tad es aizgāju uz tiem Murjāņiem pēc tā viena gada. Un jo es Murjāņos sāku mācīties, un es nezinu, vai bija treneri citi, un kas vēl mācēja varbūt pastāstīt labāk, kā to vispār darīt, to braukt to trasi. Un varbūt man arī iedeva labāku kamanu, tā kā teiksim tā, jo tajā sportskolā ir, arī nu, tur savādāk ir. Bet, nu, jā, un tad aizgāju kaut kā, un man tas azarts parādījās, kad es reāli mācēju nobraukt. Jā, es sapratu. Un uzreiz aizgāju tas azarts, un tad gribējās vēl un vēl braukt. Kā. Tas ir ziemas sporta veids. Ko jūs darat vasarā? Vasarā mēs trenējamies, gatavojamies ziemai. Tā teikt, fizisko sagatavotību, tehnisko sagatavotību, tāpat arī mēs braucam trasi vasarā ar ripulīšiem, betonu. Tā kā ir ko darīt. Jā. Zupē mēs esam sagriezušas sīpolus, ķiplokus, avokādo, kindzu. Tagad man paliek tikai asie pipariņi. Sagriezt vai ja jums mājās ir jalapeno pipari var tos. Un tad jau arī iesim pie grilla un liksim visu katlā. Tikmēr mēs atkal ar Kendiju varam parunāt par sportu. Varam. Un šajā sporta veidā kamaniņās. Kā ir ar meitenēm Latvijā? Cik daudz jūs esat tādas? Nu, pašlaik Latvijā mēs esam piecas pieaugušā izlasē. Un jā, bet kopumā vispār par pasaules kausiem runājot, var startēt no vienas nācijas četras meitenes, tā kā mums jāpacīnās būs, jo mēs esam piecas. Tā kā savā tāda iekšējā konkurencīte. Bet vispār pasaules kausa posmā meitenes kopumā var startēt 28. Tā kā, no visām valstīm. Jā, kopā no visām valstīm. Un, lai tikt, ir tā kā ir sadalījums, ir A grupa, kurā ir 12 spēcīgākās meitenes pēc iepriekšējiem posmu rezultātiem, bet pārējām meitenēm visām ir jākvalificējas, lai viņas tiktu tā kā tajās pamatsacensībās. Jā, un tās ir tās 16 vietas sanāk tikai, par kurām var cīnīties, lai tiktu tajā 28 meiteņu konkurencē. Un šobrīd tu gatavojies olimpiādē? Jā, šobrīd gatavojies olimpiādē. Jā. Cenšos labi sagatavoties, laiks jau vairs nav daudz patiesībā, tā kā, jā, vēl viena sezona un nākamā sezona jau olimpiskā, tā kā. Nav uztraukums vēl?
Nē, nav jau pa ko uztraukties pagaidām. Kad tuvāk nāks, tad droši. Nē, nu, protams, vienmēr jau ir uztraukums, tikai jāprot to tik galā. Bet jā, tagad ir jātrenējās, jācīnās un tad jau. Par olimpiādu mēs noskaidrojām, bet kādi ir tavi tālākie nākotnes plāni? Tuvākie? Jā, nākamie, jā, aiz olimpiādas un arī komandai, kādi ir tie lielākie plāni, lielākie notikumi? Nu, tuvākais, tās lielākais notikums noteikti ir paredzēts nākamā gada janvārī. Ir Eiropas čempionāts Siguldā, tāpat Latvijā notiks. Tā kā, jā, protams, pasaules čempionāts, kas būs Kanādā, bet nu, tu jau redzēsi, kā viss tā sezona izvērtīsies. Bet, jā. Siguldā jūs būsiet mainieki, jums ir jādod jā, labas vietas. Tieši tā, tāpēc nācijāt visi mums atbalstīt, visu komandu, un tad jau būs viss kārtībā. Protams, dzirdējāt skatītāji. Atbalstīsim Kendiju un visus pārējos latviešus. Jā. Nu ko, es domāju, ka mēs esam visu sagatavojušas. Varam iet vārīt zupu. Pārējais jau viss ir gatavs. Un iesim pie grila vārīt zupu. Ārā ir karsts un mēs pie karsta grila, baigi forši. Bet zupiņu gribās garšīgi, vai ne? Nu jā. Tā, mēs katlā ielejam eļu. Man liekas, ka viņš ļoti karsts jau mums tas katls. Jā, tā eļa būs sakarsusi. Pirmais, ko mēs liekam, to sagrieztos sīpols ar ķiplokiem. O, jā, ļoti karsts, paldies kā čurks. Kendija visu maisīs. Es būšu sastāvdaļu piegādātāji. Pieliekam arī asos pipariņus jau klāt. Bišķi dūmi atcīskoši, bet nekas. Un sīpoliņi vēl arī? Jā, sīpoliņi ko šķiplociņi, bet smaržo garšīgi. Jā, man to labi. Pagaidīsim, kad apcepsies. Viss tāds zeltēni brūns. Tad mēs liksim klāt vistu. Vista jau ir novārīta, atkaulota. Un mums arī būs vajadzīgs tas pats buljons, kuras vārīšu to vistiņu. Liekam klāt vistas gabaliņus. Piebaram klāt kādu meksikāņu garšvielu vai tako garšvielu. Beigās jau mēs pagaršosim un tad jau to garšvielu un sāli vēl pieliksim pēc garšas. Tālāk, man liekas, ka mēs varam visu pēc kārtas likt iekšā. Sāksim atkal ar tomātiem. Vienu bundžiņu. Kukurūzu. Pupiņas. Šī tāda riktīgā ātrā pēcsvēku zupiņa, kad nevienam negribas gatavot. Un lejam buljonu, to pašu, kur vārījās viste. Un pagaidām tas arī viss. Zupiņa mums katlā vārās, tikmēr mēs pagatavosim desertu. Deserts īstenībā ļoti vienkārši. Un kā jau zemeņu laiks vēl joprojām ir, tad mēs izmantojam zemenes, svaigas ogas. Man, piemēram, ļoti patīk, man ļoti garšo vaniļas mērces ar svaigām ogām. Tev garšo? Nē, sēdus tādā kombinācijā, bet noteikti man garšos. Bet šodien mēs uztaisīsim, kā jau mēs teicām, iepriekš tādu dietisko veselīgo variantu, pat vegānisko variantu. Ko mēs izmantosim vaniļas mērces vietā. Tā, un tam būs nepieciešams. Indijas rieksti 150 grami, kādu stundu vai divas izmērcēti ūdenī. Indijas riekstu piens. Saldumam mēs izmantosim kļavu sīrupu. Un tad mums vajadzīja kāda laba vaniļa. Un īstenībā tikai tas ir 1, 2, 3, 4 sastāvdaļas. Un, protams, ogas. Kendija sagriezīs odziņas, sāks pa trauciņiem. Melenas, protams, var negriezt, bet zemenes ir jāsagriež. Un es tikmēr uztaisīšu to vaniļas mērci. Kamēr mēs to visu taisam,
varētu pastāstīt, kā jūsu sporta veidā ir ar uzturu? Jums ir jāievēro diets vai tieši otrādi kārtīgi jāēd, lai varētu kārtīgi pastumt kamaniņus? Nu, nekādas specifiskās diets mums nav jāievēro, bet, nu, tas, protams, atkarīgs no katra sportista masas, tā teikt. Ja tu esi tāds tievēks, to, protams, varbūt labāk vajag vairāk kaut ko uzēst, tā kā teiksim, masu, bet ja tu esi tāds ok, tad jau tev tieši labāk, tā kā teiksim, tā ir kamaniņās, ka tev ir tas svars, jo tas par sliktu nenākās, citi jāsaka, bet tev trasi braucot. Jā, jums laikam ir paveidzies, ka jums nav jāiekļaujas kaut kādā noteiktā kilogramos, tā kā svarcelšanā, un tā pēdējā brīdī jāmet nost kaut kādi grami vai... Jā, tā mums nav, nekādi ierobežojumi, bet ir tas, ka, ja ir kāds sportists vieglāk, tad mums speciāli tāda tabuliņa sastādīt, pēc kuras tā kā var noteikt, cik tu vari pielikt savu papildus svaru klāt. Maksimālais, ko var pielikt sievietēm, ir 10 kilogramu. Tad vairāk par 10 tu jebkurā gadījumā nevar pielikt. Un... Jā, bet es domāju, skatītājs nesaprot, kur tos kilogramus pieli. Jā, mums ir speciāls meitenes pašas parasti uztais vai nu, sašuja tādas svinu vestas, mēs saucam. Kā un tad uztais tādas speciāls kabatiņas, un tajās kabatiņās saliekta tos daudzumus, tos, cik viņai katrai attiecīgi vajag. Un jā, nu, kaut kā tā, bet, protams, pašam savu maz, protams, ir daudz vieglāk. Tās kameniņas tā kā... Jā, teiks, ar muguru summu. Tev uz mugurs vai uz kājām ir uzlikts 10 kilogramu. Tā kā ir jāizvērtē. Blenderī es lieku tos izmērcētos Indijas riekstus. Apmēram glāzi Indijas riekstu pienu. Var arī droši vien kādu citu mandeļu pienu vai sojas pienu. Un arī tas daudzums, es liekšu glāzi, to arī pašam jāskatās, kā patīk, vai šķidrāks, vai biezāks. Arī, protams, kļavu sīrups jāskatās pēc garšas, kā katram patīk, cik saldu gribas. Un pieberam klāt vaniļu. Un jāblenderēja tik ilgi, lai ir tāda krēmīga, pufīga masa. Jūs tiešām būsiet pārsteigti, ko var pagatavot no Indijas riekstiem. Ejam blenderēt. Kendi, liels paldies, ka tu atbrauci un palīdzēji man gatavošanā. Veiksmi tev turpmākajās sacensībās. Un tev arī dāvaniņas no mūsu atbalstītājiem. Liels Dobels paldies. Dzirnaunieka. Paldies. Un gaļas pārstādes uzņēmuma nākotni. Paldies, liels. Lūdzu. Tad tiekamies pie galda. Un pēc tam janvārī Siguldā. Un pie galda mums, protams, pievienosies vēl kāds ciemiņš. Zupa ir gatava. Pārējās sastāvdaļas mēs pievienosim, kad servēsim šķīvjos. Kā jau mēs teicām, mums ir pievienojies viesis. Jā, mans brālis Kristaps. Nu, čau. Tad jau baudīsim, un kas jums te ir sanācis. Ēst, ēst ir tas darbs, kas man diezgan labi padodās. Tāpēc, jā, un Kendija speciāli priekš tevis pagatavojas tādu pēcsvētku aso sātīgo zupiņu. Garšosim. Nu, Kristaps, kā tev garšo mūsu zupiņu? Nu, es pateikšu godīgi, es pats personīgi ar asiem ēdieniem esmu tā nedaudz zivs, bet šis man diezgan labi patīk, teikšu tā, nav par daudz un nav par maz tas asums, priekš manis ir diezgan labi, tā kā esmu kārtīgi pacentušās un mani apmierina. Man patīk tas tortilis kraukšķis. Jā, jā. Forši tad
tad alternatīva zupiņa, tāda veselīgā. Ir garšīgi tiešām. Nu, zuguns īstenībā ļoti viegli pagatavojumi. Un ātri arī, mums ļoti ātri viss uzvārījās. Nu jā, mans brālis arī nodarbojās ar kamanīs par tāpat kā es. Tā kā mēs praktiski dienā esam kopā, gan ziemā, gan vasarā. Treniņos un nometnēs. Jā, tā kā. Gan skolas solā no pirmās klases. Jā. Oh. Jā, tā kā visu dzīvi. Dvīņi mēs neesam, bet sanāca, ka vecāki mūs skolā ielaida mani vienu gadu prātri, māsu, tā teikt, nedaudz nogulēja savu laiku. Tāpēc mēs izdomāju tā, lai būtu vienkāršāk un ērtāk priekš viņiem, kad mēs gājām. Bet sportā jūs abi esat konkurenti? Jūs sacenšaties viens ar otru? Nē. Nē. Nu, mums nav jāsacenšās. Mums ir, protams, ir sieviešu disciplīnas un vīriešu. Tādēļ mēs jūs viens patik, otru atbalstat? Jā. Un panojam viens par otru, jā. Nu, ko ķeramies pie saldā? Kristars nesaprot, kas tas ir? Man jau nojausma, manuprāt, ir. Tā ir viltotā vanīļas mērce. Tā teikt, mans diētiskais variants. Man tas atgādi nedaudz. Pirmais, uzreiz, kad es nogaršoju tā mērcīt, pirmais, kad galva iešāvās, bija tas, ko pēc treniņiem lietot tas proteīna dzēriens, tāds pulveris vai ne, uzjaukts tāds. Nedaudz. Viešam, kaut ko tam līdzīgi atgādā, nē. Bet vispār tie ir indijas riekstas ablenderē. Garšo labi. Man patīk. Diemžēl šis ir noslēdzošais sezonas raidījums. Šis ir bijis ļoti interesants un piedzīvojumiem bagāts laiks manā dzīvē. Dārgie skatītāji, paldies, ka bijāt kopā ar mums uz tikšanos nākamajā sezonā!